Re, viss ēters ir te! Covid laiks pamatīgi sašķobīja mūsu priekšstatu par iespējām vienam ar otru satikties, vienam ar otru tātad, būt kopā, ieklausīties. Un faktiski tāds aicinājums nāc ārā, parunāsim, izklausījās gan arī vai bīstams. Jo bija pierasts, tomēr drošāk ir ar masku un vēl labāk pie datora ekrāna. Taču muzikālu tikšanos ar klausītājiem un skatītājiem, protams, neviens ekrāna sēdes formāts nav pārspējis. Jā, un šorīt pie mums divas radošas personības, kas ir radījušas koncertu uzvedumu, kas tā arī saucas. Nāc ārā, parunāsim, kas lolots jau ilgāku laiku, bet tiks pirmizrādīts šo svētdien. Tie ir tēvs un dēls Edgars Pujāts un dziesminieks Kristaps Pujāts. Jā. Labrīt. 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 Liels prieks jūs redzēt. Jā, jautā, kas tad tēvu un dēlu ir savēdis kopā šādā formātā? Nevis tikai tādā ģimeniskā, bet skatuviskā, ja, tandēmā. Nu jā, mēs kādu ilgāku laiku ar Kristapu nu, tā nebijām tikušies tieši radošajā sadarbībā. Un tad, kad viņš atgriezās no Anglijas un sāka jau ilgāk uzturēties Latvijā. Un tā tad mēs tā kaut kādu brīdi kopā sanācām un sagadījās, ka viņš man izpalīdzēja un atbrauca līdzi uz manu koncertu. Un tad kaut kā tas arī skatītājiem likās tā interesanti. Viņam ir tomēr tāds savs mazliet piegājiens un stils, un es kā aktieris atkal ar kaut ko vairāk savādāku paņem. Un kaut kā mums tā sintēzija tā aizgāja, un tad mēs tā sēžot sapratām, ka vajadzētu tomēr arī kaut ko kopā pamuzicēt, radīt. Bet tikpat tālu, ka pat savu koncertu apvienību tēvi un dēli esam izveidojuši. Jā, tā mēs forši nonācām pie secinājuma, ka tiekoties. Tas, starp citu, arī viens bija tāds nejaušs gadījums. Kāpēc tieši arī nāc ārā parunāsim, ja? Ļoti daudz nozīmes tur var palikt. Tu teici arī minēji, ka dažreiz pat baili paliek nāc ārā. Tur var nāc ārā parunāsim. Nu nāc ārā parunāsim, beidzot, ja, dažādas attieksmes. Bet ko es gribēju teikt, ka mēs nejauši vienu koncertu nokavējām, nu nejauši, nu objektīvu apstākļu dēļ. Un skatītāji jau bija sanākuši skoliņā un mums bija jau bija pāri kādas 5 minūtes, un es teicu dēlam, liec aparatūru, es sākšu. Es sāku runāt, un kamēr tās 10 minūtes, kā saka, mēs visi noskaņojamies, publika jau bija. Iesilusi, runāja, dziedāja jau līdz, jo ar to es gribēju teikt, ka cilvēki grib sanākt, aprunāties pat tieši, vienkārši noņemt kaut kādas. Pat šī divu gadu milzīgā pārtraukuma tieši tas bija tāds svaigās. Un viņi paši tik tā piedalās, un līdz ar to radās tā ideja. Kas būs saturiskais satvars tajā nāc ārā parunāsim? Es saprotu, nenopietni par nopietno, jūs esat to pieteikuši, bet varbūt Kristaps, es nezinu, saprotu, pašam ir tā radošā daļa vairāk caur dziesmām arī radīt. Jā, es vairāk tā kā tieši par muzikālo daļu rūpējos. Un tētis vairāk tā kā par prezentāciju. Jā. Tā kā teatrālo pusi. Jā. Bet muzikālajai daļai noteikti ir savs kaut kāds tematiskais vijums arī tajās dziesmās, tekstos. Nu, tematiskums būtībā ir tās populārākās tēmas. Jā, mēs ejam, teiksim, tā pieskaramies vai ejam, to mēs ejam caur tēmām, jā. Nu, par ko jau mēs runājam? Nu, par ko mēs runājam, tātad mēs zinām, ka mēs runājam par mīlestību, par darbu, par nu, dabu. Dabu, jā, nu mēs, es tagad tā ļoti tā. Jā. Jūs saprat. Par visu, kas dzīvē svarīgs. Kristap, burtiski divos vārdos, kā ir strādāt ar tēvu kopā? Interesanti. Nekad nav garlaicīgi. Diplomātiski un piesardzīgi atbild. Tas pareizi, jā, nevajag uzreiz, kā saka, vecajam nevajag lekt virsū, jā, tam ir tā. Ir tā uz televīziju atnākuši, ka nesāks falsīt pagaidu. Kā tam? Pareizi, viss kārtībā, viss kārtībā. Labi, es saprotu, ka 22. Maijs Bernātos būs šī jūsu, es pieļauju pat jau atliktā nedaudz pieturētā pirmizrāde, gan jau, ka bija agrāk arī domāts, bet nebija domāts. Nē, viņi pilnīgi, pilnīgi tā, jo man bija izvēle vai telpā, Vai brīvu dabā. Nu, skaidrs, ka brīvā dabā. Tieši tā. Mēs jums brīvu dabu šorīt nevaram piedāvāt tikai telpu šeit pie mūsu studiju. Mūsu skatītāji noteikti ar nepacietību arī grib dzirdēt kaut ko no jums. Nu, Kristapiņ. Sapņoju atgriezties tur, kur bērnībā piedzīmu es. Es grendējos atmiņās par
bērnību aizgājušo. Manām iedomu mājām nu dien, visas durvis bija aizslētas cien. Kā gribētos būt šodien, un vienmēr kaut kur iet. Es izlasīt vēl neapņemos, un tiešām zinu, es atgriežos. Šajā gadsimtā valstī, kas dzien, vēl joprojām dzien. Pārdzīvot es baidījos, svētdienās es gulēju. Vai kāds mani dzird, es mājās atgriežos. Es sapņoju atgriezties tur, kur bērnībā piedzīmu es. Es grendējos atmiņās par bērnību aizgājušo. Manām iedomu mājām nu dien, visas durvis bija aizslēgtas ciet. Kā gribētos būt šodien, un vienmēr kaut kur iet. Es izlasīt vēl neapņemos, nu tiešām zinu, es atgriežos. Šajā gadsimtā valstī, kas dzien, vēl joprojām dzien. Un pārdzīvot es baidījos, svētdienās es gulēju. Vai kāds mani dzien, es mājās atgriežos. Paldies! Paldies. Paldies! Kristaps Pojāts, Edgars Pojāts, tandēms tēvi un dēli. Vērnātos jau šo svētdienu 22. Uz nākā. Pies mājās sīpolos. Jā, uz tikšanos ar skatītājiem. Paldies! Paldies.